Piedāvāšu kodu oficiālais pārstāvis Green Motors. Tā, Reini, atskatoties uz tavu karjeru rally crossā un salīdzinot ar citām sezonām, kā tu varbūt noformulētu, kas ir šī sezona tavā karjerā? Tāda šī sezona, es varētu teikt, ir pilnākā ar tādiem spilgtiem notikumiem un foršām iekavās dārgām bildēm, jo es esmu aizvadījis tikai divus posmus un es varētu teikt, ka abos divos es esmu izcēlies. Abu Dabī mums beidzās ar pārlekšanu otrai mašīnai pāri jumtam un Zviedrija iesākās atkal ar manu pirmo kūleni manā karjerā. Bet beigās ar ļoti labu rezultātu. Tā kā, kā mēs sakām, up and down visu laiku. Kādas mācības tev ir devusi dalība iepriekšējos divos posmos ar domām par šajām sacensībām? Jātiek pašam ar sevi galā. Un tas, man liekas, ir svarīgākais. Mēs zinām, ka mašīnas ir ļoti ātras. Puiši ar viņām ir uzvarējuši sacensības un regulāri brauc finālos. Es arī zinu, ka es ātri varu pabraukt, man tas ātrums ir kaut kur ķermenī paslēpies. Vienkārši jādabūju viņš ārā, nepieļaut nevajadzīgas kļūdas un ātri līdz galam. Pagājušajā pēc Eiropas čempiona titula izcīnīšanas te pat biķerniekos pirmdienā. Tā kā bija it kā laiks svinībām, bet tu jau biji šajā automašīnā vēl testa braucienos. Vai tad, kad tu beidzi šos testa braucienus, tad tev zināji apmēram, kāda būs tā nākamā sezona? Cik tu daudz varēsi braukt, vai tu būs attīstības pilots, vai tu būs pilntiesīgs pasaules čempionāta braucējs? Protams, uzreiz sezonas beigās mums ir aši un strauji jādomā, ko mēs gribam darīt, kur mēs gribam atrasties, ar kādu auto mēs gribam braukt un cik daudz vai cik iespējas mums atļauj nobraukt. Pareizi tu saki, testus es aizvadīju. Pirmkārt, man tai komandai ļoti piesaist tas, ka es tevi pa lielu visu cilvēku zinu. 2013. Gadā tā komanda bija stipri mazākā sastāvā, zemākā čempionātā Set Promotion. Komandas nosaukums bija un es vinnēju Eiropas titulu Super 1600 klasē. Pagājušajā gadā es startēju arī Set Promotion komandā, kas bija pilnīgi blakus visai šai komandai. Visās sacensībās mēs bijām kopā, visus es te zinu un jūtos kā mājās. Tikai tāpēc droši vien arī nāca tas lēmums tāds pamēģināt Hyundai automašīnu, saprast, vai tur viss patīk un viss ir labi, plus iedot kaut kādu atgriezinisko saiti komandai par to, kā es jūtos automašīnā. Un tā saruna pēc sarunas un arī nonācām līdz tādam lēmumam. Ar rūpnīcas komandu aiziešanu daudz jau teica, jā, nu tā sezona noteikti nākamā būs interesantāka. Tā ir interesantāka, kā tu vērtē vispār to rūpnīcas komandu pazušanu? Šī sezona pavisam noteikti ir stipri interesantāka. Man liekas, ka to mums parāda reāli fakti. 8 sacensības, 6 dažādi uzvarētāji. Pagājušajā gadā Kristofersens vinnēja 11 sacensības no 12. Tur pa lielam skaidrs bija, kurš uzvarēs. Volkswagens ātrāki, Audi ar Peugeot cīnīsies, bet arī sadalīs finālu. Šobrīd tie notikumi, kas notiek trasē, kur jebkurš no visiem tiem permanentajiem braucējiem var iebraukt finālā. Vai Zviedrijā es, braucot otro posmu, finišēju trešais, uzvarēju Sebastians Eriksons, kurš brauc vispār vienu gonku gadā. Un šitādas izādas dzirkstelītes tiek iemestas tajā sportā, kas to visu padara interesantāk. Protams, skatītājiem var būt vajadzīgi tie lielie vārdi, tur Loebs, Ekstroms, Solbergs un vēl kāds, bet ja neskatāt to, skatās tikai sacīks, tad pavisam noteikti. Kad par nākamo sezonu domāsi? Tagad jau tas tiek domāts, vai ar šo komandu jau ir iestrādes, vai arī pirmdien redzēsim tu atkal testos biķerniekos? Nē, testi pagaidām vēl nav plānot, redzēsim, varbūt kāds atnāks un kaut ko piedāvās, bet plānot vajadzēja jau vakar. Pagaidām visi koncentrējās uz šo sezonu, lai viņu pabeigtu, lai finišētu pēc iespējas labāk. Un tikai tad tur decembris, janvāris, februāris ir tie 3 mēneši visaktīvākie, kur notiek diskusija. Parasti februāra vidū tiek pieņemti kaut kādi lēmumi. Tas nenāk pa labu, protams, ne man kā sportistam, ne komandām, ne man ejot runāt pie sadarbības partneriem, par cik visi plāno ātrāk, bet tāds ir tas sports un ar to mums jāsadzīvo.